Ko darīt svētdienā? Doties uz velogonkām. Tieši tā, kā mēs to daram. Šeit Cēsīs, Vivus LV MTB maratona priekšpēdējais posms. Iepriekšējā šī seriāla posmā iesūtījām savu ekspertu Paulu. Gribējām pārbaudīt, vai meitene bez īpašiem treniņiem var tikt līdz finišam pusmaratonā. Tika. No 179 braucējiem Paula finišēja 162. Vietā. Šoreiz sūtam citu spēcīgāku ekspertu – motokrosistu kluba MX moduls braucēju Dāvi Ivanovu. No vienas puses sagaidām labu rezultātu. Dāvis katru dienu trenēs motokrosa sacīkstēm. No otras puses varētu būt čābīgāk, jo puisim sezonas laikā ir pilns ar sacīkstēm un nebeidzamiem treniņiem. Viņš varētu būt noguris. Vienīgais, kas mani mulsina, tas, ka Dāris Ivanovs nolēma startēt pusmaratonā ar 33 km distanci, nevis lielajā maratonā. Ja jau Paula varēja tik līdz pusmaratona finišam, tad Ivanovs, kā čeks, piedevām trenēts motokrosis, mierīgi varētu startēt arī lielajā maratonā. Nē, es pilnu maratonu negribēju braukt. Arī daļai bija tā, ka vakar bija sancības. Tā kā nobraukšu pusmaratonu, var tās nākošajās braukšu maratonu. Vai arī pusmaratonu augstākā līmenī. Nu labi, lai iet pusmaratons. Tomēr vēl pirms 12 stundām Ivanovs startējis motokrosa sacīkstēs. Galvenais, ko es vēlos noskaidrot pēc šī Vivus LV MTB maratona posma ir, vai motokrosis ieņems augstāku pozīciju kā mūsu Pauliņa iepriekšējā posmā, kā arī to, vai ar motokrosa fizisko sagatavotību un bez īpašiem pričendāļiem tehnikā var konkurēt ar pieredzējušiem velomaratona braucējiem. Vakar pus 10. Vakarā beidzamais brauciens motokrosā Ventspilī. Un tad šodien jau 9. esmu šeit, tā kā es domāju, ka gatavs, jā. Lai gan neesmu plānojis nekādu rezultātu šodien mēģināt uzstādīt, bet gribas zināt, kāds ir piedalīties riteņbraukšanas sacensībās. Neesmu piedalījies līdz šim nekad. Mums vairāk ir skriešana, bet arī ar riteni esmu daudz minies. Man jau te priekšā teica, ka bušot sarežģīti posmi tur pa dubļiem. Tā domāju, ka tur mums ar tās priekšrocība. Bet negribu neko minēt, vienkārši gribas zināt, kā ir kāds cits pasākums. Lai jūs priekšdienām zināt, kā gatavoties, tad jau varētu kaut kādu rezultātu domāt. Uzstādīt sev kaut kādu latiņu. Vairāk vai mazāk man viss ir, bet tāds sīkums kā ķiveres pietrūkst. To mēs neklējam tagad. Tā kā trenējos bez ķiveres. Skatos, ka te visiem ir un arī vajadzīga viņa ir. Skatījos, ka tur veikalā var nopirkt, tad tā arī laikam darīsim, ka jāiepērk. Pulki draudz nav nemaz. Jā. Bet tikai tie sāļi. Jā, labi. Arī viena tavu dīšāra ar kofeīnu, divas ir bez kofeīna. Jā, paldies. Ui, būs labi. Laik to ūdeni dabūt. Nu ko? Jāmiksē augšā. Iebērsim visu un pagaršosim. Neber visu, kā normāls. Braucēju vidū Cēsis zināmas kā viena no Latvijas kalnu riteņbraukšanas lielpilsētām. Ne tikai dažu slēpošanas kalnu dēļ, bet arī apkārtējā reljefa dēļ. Šeit trase veidota pārdomāti, tā, lai ir dažādība un interesanta braukšana.
Dāvis Ivanovs finišē 12. Nu kā bija? Smagi. Kā sākām ar Valdi no pēdējām vietām, bet tad sapratu, ka te nav varšana pa beigām. Un tas sāka no kaut kā 3. Kilometra lēnā garā dzīt vienu pēc otru. Forši īstenībā. Bet beigās ritenis drusku pievīla un neslēdzās gaņģi. Un pret kalna divi džeki pagāja garām, bet īstenībā esmu apmierināts. No sākuma bija plānojis mierīgā garā nočunčināt. Beigās braucu līdz spēks beidzās. Bet tev tak rīt moču treniņš, tu teici, ka taupīs spēkus. Tā uzvaras garša bija labāk, vai ne? Jā, negribējās vienkārši atdot vietas visiem pārējiem. Tāpēc cīnījos līdz beigām. Patika, ļoti patika. Ūdens upīdēja, ka pāri gāja. Tā vieta vispār super bija. Likās tā. Vajag, nu tā, ļoti forši, ļoti forši. Vienā mirklī man jau šita, ka tev aizmugurē braucošā meitene tevi apdzīs. Nu, kad, kā tad motokrosists palaidīs garām sievieti, bet tomēr tu atrāvies arī no viņas. Jā, no, īstenībā tas bija viens no tādām lietām, kāpēc es vispār sāku nu, ātrāk braukt. Es ierodīju, ka meitenes pa priekšu braukt tā taču nevar. Nu. Jādzen nost, un tad vēl dabūju arī pakrist pa vidam. Noslīdēju roka no stūras, dzenot vienu džeku un tā kā piedzīvojumi bagāts brauciens tāds ritīgi interesanti, ja godīgi viss netīrs, pa dubļiem ņēmos. Bija grūtāk nekā motokrosa sacensības vai šis bija savādāk? Ja godīgi līdzīgi, nu, abās divās līdz spēka izsīkumam jābrauc, nu, bet motokrosā, kad tā spēka beidzās, tad sākās milzīgas kļūdas. A te jau kas tur vienkārši lēnāk sāc mīties un viss. Nu. Un man vismaz tā bija. Es nezinu, profiņiem var tā savādāk. Uz vēl, ka startā tik tālu bija, tā varētu mūs paskatīties ar vēl spicākiem džekiem. Lūk, motokrosis Dāvis Ivanovs apsteidzis gan mūsu Pauliņu, paldies Dievam, ka tā, jo tad es nokaunētos Ivanovu vietā, gan lielāko daļu pusmaratona dalībnieku. Tātad, motokrosists var sacensties ar riteņbraucējiem un pat konkurēt ar pirmo desmitnieku pusmaratonā. Tikai jāņem vērā tas, ka motokrosists trenējas regulāri, jo tas ir viņa darbs, bet lielākajai daļai pusmaratona dalībnieku šis ir tikai hobijs, paralēli daudziem citiem ikdienas pienākumiem. Man jau šķiet īsto skaidrību ieviesīs tā velo sacīkste, kurā motokrosists startēs garajā maratona distancē. Tagad gan divus LV MTB maratona piektā posma Slavas aleja. Maratona distancē vīriešiem trešajā vietā Mārtiņš Blūms, otrais Arnis Petersons, bet pirmais Raivis Zīmelis. Sākumā visi brauc kopā, protams, grupā, un tad mums izdevās pirmā apļa vidū aizbēgt divatā ar Arni Petersonu, un tā mēs ar noturējām atrāvienu. Kāda bija trasa? Trasa bija dubļaina, vietām bija jāuzmanās, protams, bet nu, kalnu pietika katrā gadījumā, bija sāēsties mierīgi. Maratonā sievietēm trešajā vietā Liga Laizāne, otrajā Maija Platace, bet pirmā Dana Rožlapa. Man ļoti patika, es ar rītīgu smaidu nobrauc, cik man nepatika, lai piedod man ego, bet seps, jo tur bija ļoti daudz grāns ceļa, bet šī trasa bija negaidīta, necerēta, ļoti laba. Bet braucu visu laiku viena un strādāju uz puišiem. Nepalīdzēja man riet. E-baikam ir viena pozitīva. Esmu nodrošinājis tad pārliecinošu līderkreklu. Nākošās sacensības pēdējās varējuši braukt ar pabraukāties vienkārši. Bet tiešām organizatoriem liels lāds paldies par trasi. Tiešām negaidīt, necerēt labi. Pusmaratonā vīriešiem trešajā vietā Guntis Šeflers, otrais Ivo Irbe, bet pirmais Zigmārs Zučiks. Ceisīs vienmēr ir reliefāns un apkārtne ir skaista. Brauc un baudi. Laikapstākļi arī ideāli priekš braukšanas nav karsts. Tas lietuviņš, kas bija nolīs, arī bija bišītiņa atsvaidzinājis. Mežā varēja kārtīgi ievilkt telpu. Arī atmosfēra, kas visu apkārt, cilvēki, kas piedalās. Ļoti labs pasākums. Pusmaratonā sievietēm trešajā vietā Justīne Brūvere. Otrajā Dace Furmane, bet pirmā Rūta Brakovska. Nākamais un pēdējais Vivus LV MTB maratonu posmas starts jau 31. augustā Baldonē, Priekstukalnā. Tiekamies tur!